Bet Dagdā ielu remontdarba laikā atklātais vēsturiskais bruģis, kas pretlikumīgi demontēts un aizvests, pašvaldībai būs jāsaglabā pilnā apjomā un jāizmanto pilsētas labiekārtošanām. Tā lēmusi Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Vietējā pašvaldība to apņemas darīt, stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Dagdā pēc skandāla ielas remontdarbi tika apstādināti, bet uz īsu brīdi. Tagad ielas pārbūve turpinās. Nacionālās kultūras mantojuma pārvalde diezgan ātri iedeva atļauju turpināt darbus divu dienu laikā. Domāju, ka uz termiņiem tas nebūs ļoti tas iekavējums. Tajā pašā laikā Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde uzsver, ka atrastais bruģis ir vērtīga kultūrvēsturiskā liecība, un tāpēc pašvaldībai uzlikta īpaša atbildība. Viss atrastais bruģis ir jāizrok, jāpārvēt uz drošu vietu, kur tas varētu glabāties, un tas ir jāsaglabā pilnībā, visā apjomā, viss atrastais daudzums. Nav pieļaujama tā iznīcināšana, pārvešana kaut kur citur vai teiksim, izdalīšana. Viens no pirmajiem darbiem pašvaldībai būs attīrīt bruģi no smiltīm un asfalta maisījuma. Tālāk rūpīgi būs jāsakrauj līdz izmantošanai ielas pārbūvē, jāglabā norobežotā teritorijā. Atgādināsim, ka pēc bruģa noņemšanas to izveda un izmeta kādā privātā teritorijā. Pašvaldība pēc publiska brāziena saņemšanas apņēmusies uzdevumus pildīt, taču nākotnē bruģim iecerēta cita potenciālā vieta. Daugpils iela ir tranzīta iela, mēs nevaram izmantot bruģi, bet projektā bija ieplānots ar lauku akmeņiem izveidot saliņas un stāvlaukumus. Un tieši tajās vietās mēs izmantosim vēsturisko bruģi. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde regulāri veiks apsekošanu, konstatējot, vai tā, teiksim, tā samestā kaudze, kas bija kopā smiltis, asfalta fragmenti un bruģis ir joprojām uz vietas, vai bruģis tiek šķirots, vai tie darbi tur notiek, nenotiek, un cik ātri un cik kvalitatīvi notiek, un arī kā bruģis tiks izmantots atkārtoti. Vēsturisko bruģi ieklās firma, kas veic arī Dagdas centrālās ielas rekonstrukcijas darbus. Projekta kopējā summa līdz ar jaunajiem uzdevumiem mainīsies, tiesa aprēķini vēl netiek saukti. Demontāža sanāca dārgāk un laika ietilpīgāk. Ieklāšana būs lētāka, jo mēs izmantosim savu materiālu. Par materiālu nebūs jāmaksā, bet pagaidām cipari nav zināmi no būvniekiem. Vēsturisks bruģis zem asfalta kārtas atrodams vēl arī citās Dagdas pilsētas ielās, taču pagaidām tām pārbūves darbi nav ieplānoti. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija, sadarbībā ar LRT+.